basketbola kluba Ventspils galvenais treneris Roberts Štelmachers. Roberts, Eirokausi ir beigušies, tagad varat koncentrēties nacionālajām cīņām. Tā ir taisnība, bet mums vēl ir viena spēle, ko mēs spēlēsim otrdien pret Triumfu. Un tā kā mēs vēl neesam tā kā nevis padošies, ja mēs nekur tālāk nevaram tikt, bet spēle tas ir spēle un vajag cīnīties godīgi, godam, tā es gribēju teikt. Bet jā, tā kā tu teici, ir vietējā līmeņa spēles, un šodien mums ir smags pretinieks Jēkabpils komanda, kas ir ļoti pieredzējuši. Mums tāls ceļš līdz šeit braukšanai, tā kā būs interesanta spēle, es domāju. Basketbola sabiedrībā runā, ka tieši basketbola klubs Jēkabpils ir pēdējais šķērslis jums, lai kļūtu par regulārā čempionāta uzvarētājiem. Ir tiešām Jēkabpilī tik daudz variantu? Es domāju, ka ir varianti vienmēr sportā, bet es tālāk neskaties, vai tas ir pēdējais šķērslis vai priekšpēdējais šķērslis. Priekš mums tā ir svarīga spēle, mums jāuzvar, tā ir spēle izbraukumā, kas vienmēr nav vienkārši, tā kā būs forši. Kas ir galvenās lietas, kas ir jāizdara pret basketbola klubu Jēkabpils? Ventspilī jums nemaz tik viegli neklājās, tikai plus 9, kas jāizdara šodien, lai spēle būtu vieglāk? Jānospēlē aizsardzībā no sākuma pret pick and roll aizsardzību, tas varbūt pirmais, ir jāuzstādīt sirsniņu piespēles un arī citreiz zilie iemetieni no 3-punktu līnijas, tā kā komanda mīl met no tālās distances. Ja mēs to apstādināsim un neizdarīsim pārāk daudz kļūdas, tad viss būs ok. Paldies, Robert, labi veicās šajā mačā!